sporta, tramplīna, slēpotāju, krosa, vingrotāju, rikšotāju un kādas tik vēl nesportiskas ielas ir atrodamas Rīgā. Tāpēc Vankūveras olimpisko spēļu laikā es atļāvos uzvilkt Latvijas izlases tērpu, lai stāstītu par šīm ielām ielas garumā. 19. Gadsimta beigās Bruņinieku ielas trasi pagarina otrpus Nikolaja ielai un nosauc par jauno Bruņinieku ielu. Gadsimtu mijā Latvijā lielā cieņā ir riteņbraukšanas sports, un 1914. Gadā otrā Rīgas riteņbraucēja biedrība gādā, lai jaunā Bruņinieku iela pārtaptu sporta ielā. 19. Gadsimta beigās pati sportiskākā iela Rīgā bija tajā laikā dēvēta Nikolaja iela, vēl agrāk viņa sauc par Eifonijas ielu, bet šodien mēs viņu pazīstam kā Kristiāna Valdemāra ielu, un mēs te patās pa diagonāli redzam pirmās Latvijas sporta biedrības, otro Rīgas riteņbraucēju biedrības kādreizējo laukumu. Viņi 1898. Gadā atnāca šeit nopirkt zemi, ieguva īpašumu. Konstantīns Pēkšens bija pie biedrības dibināšanas, un viņam arī uzticēju veidot, plānot un projektēt arī velotreku, bet ne tikai Ēžens Laube, latviešu arhitekts, veidoja. Tur ir tāda interesanta iekšēja lapenīte, kur arī tajā vēsturiskajās bildēs, fotogrāfijās var itin labi redzēt. Šajās lapenītēs vai laubītēs tur uzstājās orķestrs. Zimā bija brīnišķīgs lidotavs. Apkārt slidoja ātras lidotāji, pa vidu dājas lidotāji. Un īpaši bija svētdienas un sestdienas vakar, kad spēlēja orķestrs. Un pa svētkiem Ziemassvētkos sabrauc tie latvieši studenti, kas studēja Tērbatā, Maskavā, Sankt-Pēterburgā. Tā bija arī tāda brīnišķīga biedrošanās vieta. Īsts mākslas darbs ir biedrības karogs ar uzvaras dievietes Nīkas spārnu centrā. Karogu visus padomju gadus slēpa Pēters Kroģis. Viens no biedrības vadītājiem Ulmaņa laikā. Viņš nodzīvoja garu mūžu, 95 gadus, un saglabāja šo unikālo sporta relikviju. Netālu no sporta ielas pie Latvijas olimpiskā centra un arēnas Rīga pirms pāris gadiem izveidoja jaunu ielas trasi, dodot tai Jāņa Dikmaņa vārdu. Jānis Dikmans sāka savu sporta gaitas kā riteņbraucējs no 1904. Gadā. Un viņš ir viens no tiem, kas visaktīvāk darbojas līdz pat 1944. Gadam, un no 1928. Līdz 1944. Gadam bija šīs biedrības vadītājs. Viņš ir Latvijas olimpiskās kustības aizsācējs. Un pirmais Latvijas olimpiskās komitejas izveidotājs un vadītājs. Un arī tad, kad Latvijas olimpiskā komiteja iekļāvās Starptautiskās olimpiskās komitejas sastāvā. Un šis ritens pieder vienai no visinteresantākām personībām Latvijas sportā – Kārlim Vītoliņam. Kārlis Vītoliņš ir faktiski pirmais latviešu medaļu meistars, viens no pirmajiem riteņbraucējiem un viens no izcilākajiem mākslas riteņbraucējiem. Sākumā Kārlis Vītoliņš gatavoja tās augtos klunkurus. Tulkojumā no vācu valodas nozīmes, kas ir piespraužamas. Medaļas un kausus sportistiem sāka pasniegt vēlāk. Šo skaisto balvu savā īpašumā uz mūžu ieguva Janis Daliņš, izcilais pirmskars soļotājs, kam veltīts šlāgeris, ja man Daliņa kājas būtu. Ai, kaut man Daliņa kājas būtu, 20 kilometrus, kurām soļot vien. 2006. Gadā Daliņa vārdā nosauca ielu, kas atrodas netālu no Olimpiskā sporta centra. Otrā Rīgas riteņbraucēja biedrība 1921. Gadā tika pārdēvēta Latvijas sporta biedrība. Un te Jānis Daliņš arī sasniedz savus pasaules rekords, Latvijas rekords. Kāds varēja nobaudīt Daliņam veltītās bombonkas par godu 32. Gada sasniegumiem Los Angeles olimpiskās spēlēs svidrobu medaļu, ko viņš iegūva. Un par godu šiem fantastiskam sasniegumam Vilhelms Čuze izlaida īpaši konfekšu šķirni. J.D. Tikai ar šiem diviem burtiem, tāpēc, lai nepārkāptu amatieru statusu. Kad rudenī kastanim nobira lapas, aizsaktā ainava atdzīvojās un pa dzīvokļa logu varēja vērot mierīgu, nesteidzīgu pasauli. Tas drošību uzturēja apsargātais LPSR vadības dzīvojamais nams, tautā saukts arī par ministru māju.
Lai netraucētu partijas bonzu mieru, sporta ielas sākumposms no Valdemāra ielas līdz Vesetas ielai bija slēgts autotransportam. Braukt pa to drīkstēja tikai melnās un pelēkās Volgas ar valdības numuriem. Lūk tādu sporta ielu redzēja rakstnieks Egils Venters 1970. gados. Labi, sporta iela viens, Tārtiets Oļģerts Krauklis, pasūtītājs Latvijas komunistiskās partijas lietu pārvalde. Šeit dzīvoja biedrs Vos un citi prominenti biedri. No ārpus salīdzinoši vienkārša ēka, jo negribēja biedri izcelties pārāk. Un arī taisnība sakot iekšā, tās seksas nemaz tik pārspīlēts neesot bijušas. Ne peldbaseini, ne pirtis, nu vienīgi liekam kad maz kinozāli, nu pat mums pastāvīgi milicijas posts, kas apsargā drošību. Bet principā jau šķiet neprata biedri dzīvot ar garšu. Viņiem patika vienkārši dzert šņabu un medīt, bet tie dzīvokļi bija salīdzinoši vienkārši. Ļoti amizants stūris uz Vesetas un uz sporta. Arhīvā mēdz būt dažādas būlietas, šī ir ļoti kārtīgi piebriedusi, jo arhitekts Nords šeit ir darbojies, Artis Hofmans, bet klients, konsuls Pāvils ir Pauls Stoltefords. Ir bijis atcīm ļoti izvēlīgs klients, jo šeit ir projekti nomainījuši viens otru, un šis ir četrstāvi īrestams, 1909. Gads. Tur uz stūri ir trīstāvīga ēka, pagalmā ir bijušas kokēkas, ir bijusi siltumnīca, ir bijusi veranda, ir bijusi garāžas, ir dažkārt arī kāds nelikmīgs būs, uzvedušās tur ir sāraks, respektīvi tāda pamatīga, ja? Līdz pa pirmam pasaules karam, tad viņas ir pārgājušas tādas muškatkundes īpašumā, tad atkal ir saraksti 30. Gados par to, ka vajadzētu nokrāsot fasādu savies kārtībā. Ir atbildes tādas, ka, ziniet, apaugusi ar mežvīniem, šogad nevarēsim, varbūt nākošgad, bet tā bija tā 30. Gadu beigu kampaņa Rīgā, nu, sakārtot fasādes, ja? Nu, patams, uznāca jaunā vara, viss ir, tā teikt, nacionalizēts. Nu, šodien viena no tām ēkām tādu komunālo dzīvokli atgādini, ja? Te ir vēl balkona paliekas, ja? Jā, nu, tur ir tas paradoks, ja es pieņemu, ka viņi dažiem privatizēti pa dzīvokļiem. Nu, kāds, kam ir dzīvoklis, bet nav naudas, viņš, tā teikt, ir atļāvis balkonam izkrist cauri grīdai, un mēs varam plātīt rokas. Divus stāvus augstā, kāds ir ierīkojis loft, ierīkojis ziemasdārzu un uzlabojis iespēju maksimāli savu dzīvokli. Nu, diemžēl tā ir arī šīs dienas praksa, ka vienā ēkā satiekās pilnīgi dažādas attieksmes. Sporta ielā 3 dzīvoja Kārlis Gailis. Viņš ir ļoti daudz strādājis un faktiski galvenais bijis, kas Siguldas skaistos gauju pār gauju loku tilti ir uzprojektējis. Un arī tā, ka pēc kara laikā sabombardēja, tad nāc arī atjaunošanas projekti pilnīgi ir izstrādājis Kārlis Gailis. Šīnī vietņās es atros, ka tur ir bītis gleznotais baskājs, ir bītis stāvēja un gleznoja savus pasteļus. Zīmējumi. Šeit nebija lielais grāzs, bet bija pilsētas kanalizācijas kanāls, kas bija tā koka konstrukcija un koka dēļu segumu. Un kanālam abās pusēs bija ģimenes dārziņi. Tas kanāls gāja līdz Hanzas ielai, līdz stadionam viņš gāja. Un tad vēl es atceros, ka pa šo kanālu vācu laikā, kad taisījās cilvēks izrest, staigāja žandarma ar melnījām ķēdēm, un tad visi cilvēki slēpās, mūsu mājas vīrieši sēja lakatiņus galvā un slēja un pa sievietēm pārdiebās un gāja šķūnīšos slēpties. Satiksme te faktiski nebrauca nekāda, tikai uz preču staciju kaut kas mēs bērns kraidījām pa ielu un no kokiem ķērām lapiņus. Tas ir papeles, ja? Jā, papeles, papeļu lapas ķērām, cik lapiņus noķērām, tā bija tik laimes mums katram bija. Iela bija bruģēta un iela bija zemāka par šo. Agrāk mēs savā mājā gājām iekšā pa kāpnītēm uz augšu, tagad mums ir jāiet pa kāpnītēm uz leju. Te ir visa zemākā vieta, no kalna viss ūdens nāk lejā un strūklāk mums ir uz ielas. Ja pūta vējš no rietumiem, sporta iela smaržoja pēc konfektēm, zefīriem un marmelādes. Ja pūta austrumu vējš, smaržoja pēc tabakas un cigaretēm Kosmos. Rakstnieka Egīla Ventera pieminētā konfekšu smarža te jūtam joprojām. Lai gan Laimas un Rigertas šokolādes emblēma fabrikas korpuses rotā pavisam nesen. Korekti būtu, ja blakus atrastos arī fabrikas dibinātāja Gēgingera un padomu laiku uzvaras emblēmas. Iespējams, ka Gēgingera strādnieki iemina sporta ielas trasi, jo pašas ielas tad vēl nebija. Pirmā Rīgas
konzervu fabrika, Cara galma piegādātājs. Respektīvi, Geginger kungs, dārznieks būdams, uzsāk šo rūpelu. Pirmais projekts 1897. Gada ārties Rūdavs cirkvits, vienstāvu ēku strādniekiem. Pēc Pirmā pasaules kara ir jau plašāks profils. Uz veidlapas mēs redzam, tur ir konzervu šokolādes un konfekšu fabrika, svītriņa. Skārda apstrādāšanas fabrika. Nu, tu 1940. Gads ir interesants projekts. Arhitekts Kārs ir dizainējis sarkano stūrīti. Respektīvi, otrā stāvā viena zāle ir pārbūvēta sarkanā stūrīša vajadzībām, bet ar šiem būvēlu cierēģi nekad nav sapratuši, kas tas ir, un toreiz ar roku ir pierakstīts klāt, tā būs kluba telpa 100 cilvēkiem. Un tas vēl ir projekts Geigingers, kaut kādā 41. Gada maijā, kad to nodod eksploatācijā šo telpu, ir jau konfekšu fabrika uzvara. 83. Gads, 84. Ap to laiku, mēs ar Alvi Hermanu un Jāni Kalei nācām uz šejien katru trešdienu, ceturtdienu, jo mums šeit notika, tā kā mēs mācījāmies par karameļu meistariem 13. Tehniskajā skolā, tad mums šeit bija praktiskās dienas. Un šeit mēs nācām, katru trešdienu, ceturtdienu bija jāstrādā šeit, nepilnu darba dienu, bet mums par to arī maksāja naudiņu. Un kopā mēnesī sanāca, man liekas, 80 rubļi. Un tas darbs patiešām šeit bija ļoti interesants, jo pirmkārt šeit bija tādi brīnumi, kas padomju laikā bija reti pieejami, piemēram, mandeles lielos kvantumos. Un man ļoti laimējās, jo es strādāju pie pildījuma gatavošanas. Tas nozīmē, tur bija piens, sviests, cukurs, rieksti bija visdažādākie, gan lazdu, gan mandeles, gan grieķu rieksti, gan indijas rieksti, viņi visi tur bija maisos. Mēs padomju bērni nebijām tādu kvantumu nekad redzējuši. Atklāt sakot, mēs tās mandeles arī zagām. Pareizi sakot, mēs zagām un izdomājām visādas etīdes, jo mēs jau mācāmies tautas kinoaktieru studijā tajā laikā. Un tad, piemēram, kā Alvis iziet pirmais ārā, un es it kā skrienu viņam pakaļ un: "Ei, Alvi, Alvi, saucu!" Un tā, nu, sardzīt redz, ka nu puiši vienkārši kaut kas svarīgs ir, viņi pat tur neskatās īpaši. Bet patiesībā man bija tādā kārtiņā tādi maisiņi, kuros bija iekšā mandeles. Un tad mājās man vienmēr bija mandeles. Man ciemiņi jau sāka no mandelēm atteikties, jo es viņus piedāvāju visiem un lielos daudzumos. Tāpat mēs, piemēram, šajā te brīnišķīgajā fabrikā redzējām, kā tiek gatavots konfekts Montpensier, jo viņas bija tādās lielās kaudzēs vienkārši izbērts uz grīdas. Un tad ņēma un no grīdas un lika taisa bunģiņās iekšā. Šeit bija arī alkoholiskas esences, kuras pievieno konfektēm. Un tad bija, es redzēju visu hierarhiju, kā ir tie cilvēki, kas atnāk jauni darbinieki, kā mēs puiši ienācām svaigi, veselīgi zēni, un kā pamazām tur pagrabā bija tādas vietas, kur šie tie nu, tie kungi, kas bija ļoti tās esences iecienījuši, tad viņus beigās lika tur pagrabā strādāt. Mēs viņus saucām pa smērtņikiem. Un es atceros, ka viens tādiem gariem, tumšiem matiem, viņš bija diezgan jauns. Viņam nebija sirma mat, bet viņš mums man tā paskatījās tādām acīm un teica: "Dariet zēni, ko gribiet, tikai esences nedzeriet. Es vēl šodien nedzeru esences." Tās labums jau mums tika arī te ārpusē. Smaržas jau nav obligāti, un kad strādniekiem iegribējies kaut ko paņemt sev, tad viņi izmet pa logārām, tā ka mums tur bija ģimenes dārziņš, tad gadījās, ka mums pirmiem trāpījās. Es atceros, ka mammu vienreiz veseli klēp ar halvām, halvas paciņām atnes. Padomu laiku sākumā jau mūsu sētā Drošmaņkundzē bija kāzas, tad mums pašiem bija truši. Tā kā trusis izmuka ārā, tad zvanīja mammai pie durīm un teica: "Ambaņkundz, jums cepets pa sētu skraidi." Tālākais mūsu mājas, tur bija ļoti skaista dārzniecība ar dīķīšiem, ar parku zaļo vietu. Tā kā faktiski vismūžēs dzīvojas Rīgas centrā, bet faktiski nomalē. Padomu laikos ar pie mums bija tikai kundzes vienā dzīvoklī dzīvoja. Zvērnēs mērnieks Jansons Jēkabs ar kundzi, un nākošā dzīvokļa bija Sūniņkungs ar kundzi, un mums bija Ambaņkungs ar kundzi. Mamma gāja ciemos pie kaimiņiem ar mazdēlu kopā, pēc cik viņš bērndāzā negāja, un Sūniņam bija jāilustrē viena grāmata par brīnumu putniņu baju. Bet manas dēls bija izgudrojis tādu vīvolu, tādu putniņu. Un tad tas sūnišs to mamma droši vien bija pastāstījis, ka tāds vīvols ir, vai varbūt viņa paša kādā sarunā draudzīgā, ka ir, un tad sūnišs prasīja, kā tad tas vīvols izskatās, un tad viņš, kad uzzīmē, tad uzdāvināja.
Klusu, kā paša zīmēts pasaku tēls, pa ielu aizslīd mākslinieks Kārlis Sūniņš, alažģērbies solīdā melnā metelī ar neiztrūkstošu mākslinieka bereti galvā. Viņš laipni sveicina arī mūsu bērnus un nekad nebaras nepaceļ balsi. Nekad nedzirdam pārmetumus par skaļu mūziku vai lēkāšanu pa grīdu, kas ir mākslinieka dzīvokļa griesti. Atkal citējam Egilu Venteru, bet Mirdza Ķempe izcilo akvareļu meistaru uzrunā tā. Ir grūti pateikt, kas ir skaistāks, tavi ziedi vai tavi sniegi. Viņš vasarās no agra pavasara līdz vēlai ziemai gāja ārā un patiesībā arī ziemā viņš gleznoja ārā. Un ļoti bieži gadījās tādi īpatnēji fakti, ka, teiksim, sāk snikt un sāk pārslas lidot uz akvareli un izkūst. Un viņš arī to prat izmantot, vai ne, un ir atsevišķi akvareļi, kuras, es zinu, ir ar pārslām taisīt, vai ne. Tu neesi aizmirsis ziemu. Brīnišķās sarunās un puteņos ievījusies, tā krāšņa un strauja metas līdzi dejā. Viņa izskatās kā tautas pasaka. Spurains, nepiekāpīgs kociņš, vientuļš cīnās ar skarbo vēju apsarmotajā mežmalā. Nu, to Mirdzs Ķempe veltīja akvarelītim, ko nosauc piepieši par kadiķīti. Un jāsaka, ziem jau nav viegli attēlot. Sūniņam ir brīnišķīgi akvareļi ar sarmu. Brīnišķīgi. Sūniņš teica, bez dabas es neesmu nekas. Es varu tikai attēlot to, kas dabā, bet tieši to, kas ir dabā, tas man nekad reiz ir vajadzīgs. Man ļoti bieži no 10, no 50 dabas ainavām ir jāsakombinē pašam sava Latvijas dabas ainava. Es akvarelī un pat es nedomāju, ka es būtu arī glezniecībā labāku Daugavu redzējis, jo tie Daugavas akvareļi, es domāju, ka ir vismaz savu 50-60, bet nu, viņš jau ļoti kritisks bija, ļoti daudz, viņš, kā saka, nolika malā saplēsu. Latvijas laikā aiz Geigingera fabrikas ziemās ierīkoja pilsētas sniega krautuvi. Un sniega vedēji priecājās par pamatīgu puteni, jo tad zirgam varēja nopelnīt auzas. Rakstnieks Egils Venters atceras padomju laikus, kad sporta ielas tālajā galā atradās taksometru parka garāžas un valdības autobāze. Taksisti uzskatīja zem sava goda tālāk doties kājām. Viņa pulcējās bariņos uz Vesetas un sporta ielas stūra, pīpēja, pārrunāja jaunākos notikumus, un, kad tos uzņēma kāds garāmbraucošs taksis atceļā uz garāžu, iela nosmaržoja pēc mākslīgās ādas, tabakas un pārmērīga siltuma. Tā tolaik smaržoja visi taksometri. Tagad sporta ielas galā Lapiņu kolonijas mazdārziņos tiek būvētas augstceltnes un iezīmētas jaunas sporta ielas. Vienaidots trīskārtējā olimpisko spēļu vicečempiona basketbolista Jāņa Krūmiņa vārds, bet otra ir arēnas iela. Mēs pa Valdemāru ielu atgriežamies bulvāru lokā, kur atrodas maza ieliņa ar vienu namu, ko reiz uzcēla Rīgas vingrotāju biedrība. 1881. gadā ielika pirmo pamatakmeni tagadējā vingrotāja ielā, kas atrodas netālu no Rīgas kanāla, un šī projekta autors bija Reinholds Šmelings, itāļu renesanses stilā celt un monumentāli pat pompozē. Laikraks dienas lapa rakstīja, ka 1901. Gada sezonā biedrības namā katru vakaru pie vingrošanām piedalījušās ap 98 personas. Arī visu padomi laiku ēka bija īsta vingrošanas citadele, jo te atradās sporta biedrības Daugava vingrošanas skola. Sportistiem vajadzēja lielākas telpas, tāpēc namam piebūvēja vēl divus stāvus un gandrīz pilnībā izmainīja plānojumu. Te bija paukotāji, bija airētāji, bija vingrotāji un pēc kara
Basketbols turpināja arī vienu laiciņu šeit savas gaitas. Zāle es atceros ar skatuvi, ar balkonu. Uz bildītēm jūs varēsiet redzēt tos skaistos plafons, kas šeit bija pirms tās pārbūves. Logi palika pēc formas tādi paši, vienīgi viņi ir nomainīti. Šeit ir skatuves tiesa, un lai liederīgi izmantot platību, jūs redzat, ka šeit ir maza aerobikas un citu nodarbību telpa. Kādreiz tur, kur pašlaik ir trenažieru zāle, tur bija restorāns, un pagrab stāvā bija virtuve, un ēdien tika padot uz augšu ar tādu liftu, ko vilka ar rokām. Vingrotāju ielas godu tagad aizstāv tikai Vingrošanas federācija un dažas veselības grupas, jo sporta skolas audzēkņiem ir jaunas mājas. Arī uz pilsētas kanāla ledus vairs neviens nesacenšas slidskriešanā kā 19. Gadsimtā. Slidošanai izmantoja arī Rīgas pilsētas kanālu, un jau 1857. Gadā pie Kārļu vārtiem izveidoja vienu no modernākajām visā vakara Eiropā slidotavām. Tur bija slīdceliņi, kas bija izrotāti vai ierobežota ar eglītēm, tur bija apgaismojums naktī, tur bija slīdkrēsli, tie, kas no gluži neko neprata, kas knapi stāvēja uz kājām. Tie varēja mācīties slidot. Tur bija arī restorācija, to, ko mēs pazīstam ar šīs dienas vārdu restorāns. Tagad, kur atrodas Valsts banka, tur bija lejā uz Daugavu veda granīta trepes, un noejot lejā pa šīm granīta trepēm, jauniekļu uzkāpa uz Daugavas ledus, un tad pilnā spēkā laida līdz pat vakar buļiem. Un ja vēš iepūta pavisam jauki, tad viņi to savu frencīti parāva vaļā un varēja noslidot kilometriem tālu. Un no šī pavisam interesantā tādā manierē izauga vesels sporta veids, ko vēlāk nodēvēja par būru slidošanu. Tie, kas gribēja slēpot, savukārt devās uz Kaiservaldi meža parku, bet padomju laikā populāra bija slēpošana biķernieku mežā un juglā. 1955. Gadā juglā ierīko tramplīna, krosa un slēpotāju ielas. Vietējie iedzīvotāji man stāstīja, ka viens no galvenajiem slēpotāju ceļiem vedis tieši šeit, kur tagad ir šis tiltiņš, un tālāk pa Pāles ielu līdz pat Juglas ezeram. Labdien! Ar slēpēm kāds brauc? Jā. Un kur ir slēpotāja iela? Un tramplīna iela? Tramplīna. Tur. Tur, jā. Un kur tad jūs slēpojat? Mežā. Bet latviešu skola, pie latviešu skola. Tas iznāk tur, jā? Tur. Stadiona. Jā? Stadiona. Bet jūs zināt, ka te ir arī krosa iela? Nē. Nav jau brīnums, kā apjūk pat vietējie, jo visām trim ielām ir savdabīgs izkārtojums. Piemēram, tramplīna ielas divi nami atrodas Baltasara ielas galā pie tiltiņa. Pārējos jāmeklē aiz garāžām Strazdupītes krastā. Sestajā numurā uztelta viena no pirmajām mājām šajā apkārtnē, bet šķūnis vēl pieredzējis mūžas laikus. Slēpotāja ielas trasa savukārt ir pusaplis ar astītais Murjāņu ielas. Es atnācām šitā 1962. Gada, tas bija apmēram novembris kaut kas. Mēs rudenī atnācām, jo jauno gadu mēs te svinējām tādā pusgatavā mājā. Un manam vecākam dēlam, kuram tagad ir 47 gadi, bija 7 mēneši. Slēpotāja iela bija tāda pati, vadsot, kā šitā iela, viņa nebija asfaltēta. Vadsakot, Silciem iela bija šitāda pati, viņa nebija asfaltēta. Murjāņa iela, tas tāds lauku ceļš bija, otrā pusē tās mājas tur neviena nebija, tur tāds bija šīt purvainas bija. Vai sakot, bloki nebija, te bija liels smilšains laukums, pa kuru mēs pa taisno gājām uz 6. Tramvaju. Izcilus sportistus te neizdevās atrast, bet māksliniekus gan. Leļu mākslinieks Pāvils Šenhofs, slēpotāja ielas darbnīcā arī glezno un darina grāmatu ilustrācijas. Un jo es palieku vecāks, jo vairāk es kaut kā vislabāk jūtos
tieši savās mājās. Tā ir tāda variācija par Dekameronu, piemēram. Tas ir mans pašportrets vecrīgā. Un te atkal ir tāda maza sērija par kafijas dzirneviņām. Man ir tāda kolekcija, man ir tāds vesels liels plauks, man ir kāds 10-15 dažādas kafijas dzirneviņas. Un kaut kā, man liekas, kafijas dzirneviņas, viņas ir tā, viņas tāds ļoti ietilpīgs. Viņa to tā, ļoti daudz asociācijas viņas var izraisīt. Čaka vecrīgā. Agrāk šito slēpotā iela sauc par slēpielu, un pēc tam viņa pārdevēja par slēpotā ielu. Un jūs jau sākāt dzīvot slēpotā ielā? Slēpielā vēl. No sākuma atļauj pat šito ielas pusi vienstāvu mājiņas, jo laikam tas sakarā ar to zemes, vai ne? Mēs te esam tā kā kalnā, bet pat piemēram, kas tur lejā iet, vai ne, tie visi, ka uzkāpa pļaviņā, tad ūdens parādījās. Otrā pusē, kur tagad Šenhofs dzīvo, vai ne, atļauj tikai celu divstāvu mājas, tāpēc jūs ievērojiet, ka pa šito pusi vienstāvu mājas lielākoties, un tanī pusē ir divstāvu mājas. Bet kas te ir tāds pievilcīgais dzīvošanai šajā rajonā? Tik daudz, ka te ir kluss. Tikai no rīta aiziet garām dažs kaimiņi. Vairāk jau viss transports uz otru pusi ir, vai ne, ezers taču ir netāli, gaiss ir labs. Nu, visa transporta te tūmā taču ir, vai ne, cik tā viena pieturusvieti tramvai, galvenā brīvības viela. Olimpiskās spēles iedvesmo arī sportošanas amatierus. Ja nepietiek spara lielajam pusaplim slēpotā ielā, var pamēģināt spēkus mazajā puslokā, krosa ielā.